Re! Viss ēters ir te! Konkursā ģimenei draudzīgākā pašvaldība 2020 ietvaros izvērtēti vietvaru īstenotie ģimenesku vidi veicinoši pasākumi. Balsojumā iegūtās atsauksmes iezīmējušas galvenos atbalsta pasākumus, ko novērtē un sagaida ģimenes ar bērniem, kā arī izcēlušas problēmas, ko iedzīvotāji vēlētos risināt savā pilsētā vai novadā. Kura pašvaldība šogad plūc uzvaras laurus, to šorīt palīdzēs noskaidrot Sabiedrības integrācijas fonda sekretariātā direktore Zaiga Pūce. Labrīt! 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 Drīz jau sarunā ar jums arī uzzināsim, kura tad ir ģimenei draudzīgākā pašvaldība, bet vēl pirms tām, kādi ir tie galvenie kritēriji, pēc kuriem tiek noteikta ģimenei draudzīgākā pašvaldība? Tas ir konkurss, kurš sastāv no trīs kārtām. Pirmajā kārtā mēs vērtējam tādus kā administratīvos kritērijus, kur mēs skatāmies, vai pašvaldība izpilda noteiktas lietas, kas ir nepieciešamas, lai varētu šajā konkursā piedalīties. Otrajā konkursa kārtā jau sacenšās krietni mazāk pašvaldības, tās ir 25, no kurām tad tiek izvēlētas 10. Piedalās arī iedzīvotāji, tas patiesībā ir viens no šī konkursa, es teiktu, lielākajiem ieguvumiem gan pašām pašvaldībām, gan arī iedzīvotājiem. Šogad ir piedalījušies aptuveni 50 tūkstoši iedzīvotāju. Un 40% no kopējā vērtējuma tad sastāda šis te iedzīvotāju balsojums. Un tad trešajā kārtā tiek vērtētas pirmo divu kritēriju kopsuma ar iedzīvotāju balsojumu, un tā mēs noskaidrojam, nu, principā sešas pašvaldības, viena katrā plānošanas reģionā, kā ģimenei draudzīgākā pašvaldība, un viena, nu tā teikt, Grand Prix ieguvēja draudzīgākā pašvaldība Latvijā, ģimenēm draudzīgākā pašvaldība Latvijā. Nu, tad es domāju, ka ir tas brīdis arī paziņot, kura tad šogad ir tā, kura plūc uzvaras laurus? Jā, es domāju, ka pašvaldības noteikti gaida ar nepacietību. Es ceru, ka arī tāpatās iedzīvotāji. Es sākšu ar to, ka es nosaukšu arī šo te vienu uzvarētāju katrā plānošanas reģionā. Tātad Rīgas plānošanas reģionā šogad par ģimenēm draudzīgāko pašvaldību ir kļuvusi Ādažu novada pašvaldība. Vidzemes plānošanas reģionā tā ir Kocēnu novada pašvaldība. Kurzemes plānošanas reģionā Alsungas novada pašvaldība, Zemgalēs plānošanas reģionā Tērvetes novada pašvaldība un Latgales plānošanas reģionā ir iepriekšējā gada uzvarētāja Līvānu pašvaldība. Bet šī gada ģimenēm draudzīgākā pašvaldība Latvijā ir Lūdzes novada pašvaldība. Paklausāmies, ko saka uzvarētāji. Kādas emocijas, kādas sajūtas šobrīd? Tiešām ir vislabākā dāvana mums Ziemassvētkos šajā laikā. Paldies par novērtējumu. Mums vēl motivācija, vēl vairāk censties, jo tagad mēs jau būsim lielāks novads. Būs daudz darāmā, būs vēl daudzas interesantas iespējas un izaicinājumi. Un sirsnīgs paldies komisijai, ka esam novērtēti, un paldies visai komandai, kas strādāja pie tā, jo nu, bez ieguldījuma, bez tā, ko darīja arī mūsu darbinieki, nu, laikam mēs to dāvanu arī nesaņemtu šodien. Sirsnīgs paldies! Noslēgumā varbūt apkopojot, pastāstiet, kuras ir tās lietas, kuras tiešām iedzīvotāji visvairāk novērtē savās pašvaldībās, kā ģimenei draudzīgas, un kas ir tas, kā visvairāk cilvēkiem trūkst? Jāsaka godīgi, ka šī gada uzvarētāji ir tieši tā pašvaldība, kas ir, nu, bez tā, ka viņi ir ģimenei draudzīgi, viņi arī ir izrādījuši vislielāko izaugsmes potenciālu pret iepriekšējo gadu, kad vērtēšanas komisija bija tur uz vietas. Tad iedzīvotāji savā balsojumā var izteikt arī komentārus, kas ir tas, kas viņiem ir nepieciešams. Bieži vien tas ir, protams, vai bērnu laukums vai kāds kvalitatīvu laika pavadīšanas vieta, kas attiektos jau uz vecāka gadu gājuma bērniem, ja tā var teikt, pusaudžiem. Un protams, viena lieta, kas vieno, ir arī šī te pašvaldību spēja uzklausīt iedzīvotāju viedokli, ieklausīties tajā un uzlabot to, ko iedzīvotāji vēlas. Arī šogad uzvarētāju pašvaldība, kas tātad bija Lūdzes novada pašvaldība, ir tiešām viņi strādā gan pie tā, lai uzklausītu skolēnu, studentu viedokli, gan domā par attiecīgo jauno jomu speciālistu piesaisti, domā arī par iedzīvotājiem, kas ir aizbraukuši no Latvijas, lai viņi varētu atgriezties.
Un tiešām ņemot vērā šos te komentārus, ko viņi ir dzirdējuši par to, kas būtu nepieciešams, kas trūkst, teiksim, infrastruktūra tiek uzlabota, lai pielāgotu dažādām vajadzībām. Un jā, vēlreiz tad ieklausoties tajā, ko iedzīvotāji saka, tas parasti palīdz šajā balsojumā pašvaldībai izvirzīties nu, līderos. Mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Es domāju, ka daudzām vietvarām arī šis būs labs piemērs saprast, nu, ko tad vēl darīt, lai tiem iedzīvotājiem pie mums dzīve būtu labāka. Paldies un sirsnīgi sveicienu. Jā, un labos piemērs var arī apskatīties Vieta ģimenei LV Facebook kontā.